Čau visiem! Sen nav bijis Viģiks un manā YouTube kanālā. Šodien mēs braucam uz Poliju. Tā kā līdzīgs video kā pagājušo gadu, tikai, es domāju, vēl interesantāks būs. Stāv un gaida. Paēdīsim, tad mēs četri cilvēki brauksim kopā uz Poliju. Un pavadīsim tur 7 dienas laiku. Tā kā būs ļoti interesanti. Es šobrīd tagad nestāstīšu, ko mēs darīsim. Tas būs pa visu video klipu redzams, bet tā kā brauksim, ģersimies, iebrauksim pakaļ savai draudzenei, un tad mēs maucam uz Poliju. Tiekās! Nu ko, labrīt visiem. Tikko nesam pamodāmies un kur kalnu visu raisam gurē. Tā kā iesim šodien, iesim tagad paēst un tad mēs dosimies uz kalniem. Šodien iesim uz kalniem, rīt ir kā lietu solīt, tāpēc mēs negribam rīt iet uz kalniem. Un pastaigāsimies, tev redzēsim, kā iesim. Tiekās! From the start. Nu ko, tātad esam atbraukuši uz kalniem. Ka tur ir milzīgi aiz manis, bet mēs uz viņiem nekāpsim, mēs kāpsim, tur iesim, tur tālāk. Jāpiet daži kilometri un dosimies uz tiem kalniem, tā kā iesim sākumā uz tiem ezeriem un tad mēs dosimies uz kalniem. Tiekās! O, tutaj patrz, teraz góra. Tu się idzie. O, i tu śnieg. Nie da rady. I tutaj nie obejdziesz, ani z tej strony nie wejdziesz, bo jest pionowo, ani z tej strony nie wejdziesz, bo jest piono. Uff.
że możecie iść, ale do samego chłopka nie dojdziecie. A pajautā, vai ir uz citu pusi uzkāpt, nu, normālākā vietā? Po другой дороге можно? Drugiej drogi nie ma, tylko tutaj jest. Nie tu? Nie. Nē, mēs neiesim tur tālāk augšā. Mēs neuzkāpsim. Nu, ko, tātad esam uzkāpuši cik vien varam. Vietējais viņš teica to, ka reku visu sniegs apkārt. Mēs vispār netiekam tur augstāk. Tā kā šis ir galamērķis šeit. Tik augstu esam uzkāpuši. Grons arī augstāk nelido. Tāpēc man nesāk vispār neko šobrīd te nofilmēt. Tā kā jāsim lejā un te jau darīsim kaut ko citu. Nu ko, otrā diena, esam šeit. No šī hoteļa mēs izvāksimies, bet šodien sola lietaina laika ar zibeni pa dienu. Es nezinu, kā būs vispār pa nakti un tā tālāk. Ar soli it kā, bet ja solīs lietu, mēs paliksim citā hotelī varbūt. Ja nekas nebūs, tad mēs paliksim ar teltīm kempinga vietā. Tā kā jā, bet pa dienu mēs kaut kur pastaigāsimies bišķīts. Tā varbūt baigi nefilmēšu neko šodien. Baigi nefilmēšu neko šodien.
Tātad, karoči, mēs te ejam uz kalnu augšu, otro reizi. Un re, kur ir, es pietuvināšu, kurš tas ir. Tur mēs bijām. Re, kur cilvēciņi staigā. Mēs tur bijām pagājušo gadu. Un re, kur mēs gājām pa šito te taku. Šitien te gājām. Kaut kur tur uzgājām. Tur, jā. Un tur mēs gājām šitā te pa augšu. Līdz paši augšā šitien. Tagad mēs iesim uz šo vietu. Kur cilvēki. Tā kā jā. Pastaigāsimies bišķīt. Vēl laiciņš ir ko iet. Karoči tikko uzkāpām, bet ne pašā augšā. Kur mums jātiek tur. Jā. Tas ir mūsu gala mērķis. Bet vēl bišķīt jāpaiet un tad jau tiksim. Tātad uzkāpām augšā, tikko runāju ar pūliešiem. Viņi teica to, ka var noķert trakāko sodu par to, ja dronu paceļoši. Tas ir nacionālais parks skaitās. Ja mēs paietu 2 kilometrus uz to pusi, tad mēs varētu celt, jo mēs būtu iekšā Slovākijā. Viņiem tas neskaitās nacionālais parks, tāpēc jā. Tagad dosimies lejā. Un jā, kamēr noiesim, bet būs ātri. Mēs uzkāpām gan arī 4 stundās šeit augšā. Noiesim mēs lejā, nezinu, es domāju, 2 stundās. Bet tas skats ir ļoti skaists. Tā kā baigi pušīta vējš. Nav tā, ka baigi, bet nu, bišķi jau nosavu. Nu ko, labrīt visiem. Šodien ir viena no pēdējām dienām, ka esam šeit. Bet
Es nebiju to nofilmējis, es nevēlējos baigt neko filmēt, tāpēc, ka te nav ko filmēt. Mēs ar teltīm atbraucām uz Slovākiju. Bišķi Slovākijai braucām. Jā, tad mēs palikām pie viena vietējā te. Diezgan viss vecmodīgi, bet ir diezgan labi. Es jūtos tā kā laukos reāli. Iepriekšējā kempinga vietā, kur mēs atradāmies, bija viss moderni, viss forši sataisīts, bet šeit es jūtos pat vēl labāk. Arī tas, ka te nav nekādas tur baigās, nekādas ekstras tur, zini, tur. Iepriekšējā kempa vietā bija daudz cilvēku, un tur es nejūtos tik īsti labi. Nu, nejūtos reāli tā kā kempinga vietā. Tā kā jā, pamodīsimies kārtīgi, paēdīsim, taisīsimies atpakaļ uz Poliju. Aizbrauksim uz Varšavu, pastaigāsimies pa Varšavu, un tad mēs rīt braucam uz Rīgu. Tā kā jāatbrauksim tāpēc arī uz Varšavu, lai nav viss ceļš nonstopā jābrauc 14-13 stundas. Vienkārši pa bišķim. Šodien nobrauksim 5,5 stundas un atlikušo daļu rīt nobraukšu. Tā kā jā.